Mīļie draugi, tātad vēlreiz tiešām no sirds priecājos jūs redzēt. Mēs turpinām mūsu meditācijas vakaros apstāties pie lielās virstēmas par attiecību robežām cilvēku dzīvē. Un pagājušajā pirmdienā mēs iezīmējām vienu tādu modeli vai skatījumu, vienu teoriju, ar kuras palīdzību, kā es to mēģināju jums paskaidrot, mēs, manuprāt, varam labāk saprast cilvēku attiecībās ietverto varas spēli. Proti, ka mēs kaut kā pamanamies, tad, kad mēs esam attiecībās un komunikācijā ar citiem, savā starpā runāt un attiekties viens pret otru nevis kā pieauguši, līdzvērtīgi, līdztiesīgi cilvēki, kas respektējam viens otru brīvību un atbildību, bet daudz biežāk mēs vainu mēģinām sevi paaugstināt un uzmesties par kādiem glābējiem vai tādiem, kas citus diriģējam, vai atkal otrādi mēs taisam no sevis upurus un tad mēs ar to kaut ko mēģinām panākt. Bet tā galvenā doma bija tāda un ir tāda, ka mēs, diemžēl, savā starpā sarunājamies kā pieauguši cilvēki daudz retāk, nekā mēs to varbūt gribētu atzīt. Un šovakar es gribu iet kādu soli uz priekšu un jautāt, kāpēc tas tā ir, kāpēc tas mums nāks tik grūti un ko mēs varbūt ar to varam iesākt. Un tā atbilde jau ir kaut kādā ziņā pašsaprotama un ieskanējās arī pagājušajā reizē. Proti, būt nobriedušam vai pieaugušam cilvēkam, tas ir daudz grūtāk, nekā mums sākumā gribētos domāt. Jo mēs tā varam iedomāties, ka briedums ir kaut kas, kas ir saistīts ar mūsu gadiem, un, piemēram, ja mēs fiziski izaugam, par pieaugušiem cilvēkiem, tad jau droši vien mēs arī tādi esam. Un tā ir viena no galvenajām garīgajām atziņām, kas skan cauri visām tradīcijām un filozofijām, ka tas vienkārši tā nav. Respektīvi, ka cilvēks var gadu ziņā būt pietiekami vecs, bet savā iekšējā attīstībā, vismaz kaut kādos punktos vai līnijās, būt pavirzījies uz priekšu neticami maz vai varbūt īstenībā kaut kādā ziņā būt palicis bērnu līmenī. Ir vajadzīga piepūle, ir vajadzīgs ne tikai ēdiens un dzēriens, lai mēs fiziski izaugtu, bet ir vajadzīga zināma piepūle un zināma apstākļi, lai mēs varētu arī garīgi nobriest un kļūt par vienu individualitāti, par vienu personību, kas ir spējīga uzņemties atbildību par savu dzīvi. Un to es gribu šovakar pasvītrot, draugi, ka nepārvērtīsim jautājumu par cilvēku savstarpējām attiecībām un to robežām, par jautājumu par kaut kādām prasmēm, kā man tagad prasmīgāk tur manipulēt un darboties ar lietām, lai savas intereses aizstāvētu. Stāsts ir patiesībā vienmēr par mums pašiem. Par to, vai es jūtos un galvenais esmu šāds nobriedis un patstāvīgs cilvēks. Un tā problēma ir, ka mēs dzīves sākumā esam ļoti atkarīgi no citiem, dabiski vai ne, man ļoti patīk viens tāds domu grauds, ko es lasīju pie viena teologa, James Allison, kurš kādā vietā skaisti saka, mēs skatāmies uz sevi caur citu acīm. Un viņš lieto to kā tādu piemēru no bērnības, viņš saka, tad, kad bērns ir piedzimis, tad viņš cita starpā pamana, ka viņam pretī ir augās acis. Vai nu tā ir māte vai kāds cits cilvēks, kas uz viņu lūkojas. Un šis teologs saka, šajās acīs bērns nolasa to, kas viņš ir. Ja tajās acīs ir bailes vai kaut kāda nedrošība vai varbūt nedod Dievs nepatika par to, ka lūk, man te ir sava dzīve jāpakļauj šim bērnam, tad viņš to nekļūdīgi nolasa un mācās uz sevi skatīties caur šīm acīm. Un savukārt, ja tās acis ir labvēlības pilnas un drošas un priecīgas, tad attiecīgi es iespējams visa mūža garumā sevi skatīšos ar šādu skatu punktu. Jo loģiski, bērns par sevi spriež pēc tā, ko viņš dzird vai redz, kā citi par viņu spriež. Nu, kā tad savādāk varētu būt? Lauk, sākumā mēs esam ļoti atkarīgi no citiem, caur citiem mēs sevi redzam un vērtējam, caur citiem mēs jūtamies labi vai slikti no tā, vai mums palīdz piedodiet dzīvot sausumā un būt pēdušiem, ir atkarīgi mūsu pašsajūta, šī vārda tiešajā nozīmē, bet mēs augam fiziski.
Un tad ir tas jautājums, kādā veidā notiek šī atraisīšanās un pārtapšana, nonākšana līdz stāvoklim, kad es spēju būt es pats. Arī tad, ja es esmu otra cilvēka klātbūtnē, arī tad, ja varbūt šis otrs cilvēks kaut kādā ziņā pret mani nav līdz galam godīgs, atklāts un labvēlīgs. Un šeit ir divi procesi, kam ir jānotiek. No vienas puses ir jānotiek atraisīšanās procesam, patstāvības iegūšanas procesam. Un daudzos no mums tas nav noticis. Par to mēs esam meditācijas vakaros runājuši, ka pirms mēs varam pārspēt savu ego, par ko ļoti daudz mūsdienās runā, vai ne, kā tikt vaļā no sava ego. Pirms mēs varam to pārspēt, mums vispār viņam jābūt izveidojušamies. Un kādreiz tieši tā ir tā problēma, nav jau tur īsti ko pārspēt. Un tā viss tā pārspēšana ir tikpat duļķaina kā viss tā pārējā dzīve, tāpēc, ka tā personība nemaz nav izveidojusies. Lai cilvēks spētu, piemēram, izturēt to, ka kāds par mani domā sliktas domas un kāds nedara to, ko es gribu, bet es vienalga turos normāli un man tas neizraisa sabrukumu. Ir daudz cilvēku, kuriem ir tikai ārējie objekti. Respektīvi, ja tu mani nemīli, tad manai dzīvē nav jēgas. Ja tu nedari to, ko es gribu, tad attiecīgi es vairs netieku ar sevi galā. Vispirms ir jāizveidojas šim traukam, kā Ričards Rors to kādā vietā saka, šim ietveram, kas veido manu esi. Bet no otras puses, protams, par ko mēs arī runājam šajās reizēs par robežām, tai robežai ir jābūt tādai, ka es neesmu arī konfliktā ar visiem. Jo pusaudža vecumā mēs sadumpojamies, mēs nostājamies, nu dažreiz veiksmīgi, dažreiz neveiksmīgi, mēs pasludinām sevi par neatkarīgiem cilvēkiem, bet kādreiz mēs nevis kļūstam patiešām neatkarīgi, normāli cilvēki, spējīgi dzīvot ar citiem kopā, bet mēs vienkārši tā arī nostājamies kaut kādā mūžīgā opozīcijā. Un mums liekas, mēs esam super individuāli un neatkarīgi, bet īstenībā mūsu referents visu laiku ir pret tiem citiem, no kuriem mēs tad norobežojamies, ar kuriem mēs strīdamies. Un tāpēc tas otrs posms ir, ka mums kļūstot par patstāvīgiem cilvēkiem, ir vēl pie tam jāmāk būt kopā ar citiem, dzīvot, sadarboties ar citiem. Ja bērnībā mēs esam saplūduši vienotā veselumā, mēs vienkārši esam savienoti savas dzīves sākumā ar mātes ķermeni, mēs esam viens ķermenis būtībā, mēs esam viens vesels. Tad kādā brīdī mums ir jānošķirās, jāatdalās tā nabas saite, jāpārgriež, to jau tad ārsts izdara, bet, diemžēl, tā psiholoģiskā nabas saite kādreiz ir gadiem un gadu desmitiem ilgi jāapstrādā, kamēr tu spēj nostāties uz savām kājām. Un tai pašā laikā tu mācies būt kopā ar citiem cilvēkiem, bet nevis kā saplūdis ar viņiem, bet kā tāds, kas esi attiecībās ar viņiem, kas esi spējīgs palikt tu pats un reizē būt attiecībās ar citiem cilvēkiem. Nu jā, es varētu daudz par to runāt, cik tas ir grūti, un sacīt, ka no vienas puses jau savā ziņā visa šī dzīve, visa šī pasaule ir tāds instruments, kas mūs spiež attīstīties. To starp citu arī zinātni saka, ka pasaule ir tā veidot, ka dzīvība ir jāattīstās. Tieši tāpat tas notiek arī ar cilvēku psiholoģisko stāvokli. It kā tas ir dabisks process, protams, caur puniem, caur dažādām sāpīgām pieredzēm, bet kas ir ļoti nozīmīgi, ir tas, ka bieži vien šim dabiskajam procesam īpaši traucē tas, ka mums līdzās nav šie nobriedušie cilvēki. Vai mums līdzās ir tikpat nenobrieduši cilvēki kā mēs? Mums īstenībā nav līdz galam pat skaidru modeļu, mums trūkst piemēru modeļu, kā tad tas ir būt tev pašam un būt normālās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Un ja mums līdzās šie pieaugušie cilvēki, kuriem vajadzētu mūs izveidot un palīdzēt mums kļūt neatkarīgiem, ja viņi paši ir tādi, kuri atrodas tādās īpatnējos slēgumos ar mums un negrib mūs laist vaļā un tā tālāk un tā joprojām, tad nav jābrīnās, ka šie dabiskie procesi tiek traucēti un mēs tiekam savā ziņā pat varbūt speciāli noturēti, ne jau apzināti, bet nu, noturēti kaut kādās nelīdz galam veselīgās attiecībās, lai nu, tie pārējie nezaudētu savu pašsajūtu, jo lūk, viņu pašsajūta ir atkarīga no
mums. Piemēram, piedzīvot situāciju, ka bērns izaug un aiziet savu dzīvi dzīvot, un es te vienkārši palieku, tur vajag būt nobriedušam cilvēkam, lai tu to spētu tā līdz galam normāli pieņemt. Un tas ir grūti pat nobriedušam cilvēkam. Bet ļoti bieži es to nevaru atļauties. Nu, kā tad bez viņa? Ja es nebūšu vajadzīgs, tad jau manai dzīvei lūk vēlreiz nav jēgas. Un mēs daram visu, lai to pusaudzi un to bērnu un to cilvēku noturētu un padarītu atkarīgu no mums un neļautu viņam kļūt par cilvēku, kas ir spējīgs stāvēt pats uz savām kājām. Ļoti daudz problēmas no tā rodas, piemēram, pusaudžu vecumā tas aktualizējas. Vecāki strīdās ar saviem bērniem līdz ārprātam. Un no vienas puses tas ir pilnīgi normāli, jo tam pusaudzim ir uzdevums. Kā lai to nosauc? Vācākot, viņam uzdevums ir mūs kaitināt maksimāli daudz. Ja? Nu, Kārlim Gustavam Jungam ir tāds briesmīgs teiciens, ka vajagot nogalināt ja, tur savus vecākus. Ja. Nu, viņš tā nebija domājis tā ļoti burtiski, ja jūs saprotat mani. Bet nu, tādā ziņā, ka tu saproti, es varu pastāvēt. Arī tad, ja mani super nozīmīgi cilvēki domā savādāk nekā es. Es varu pastāvēt. Tas ir tāds baigais process, bet trakums ir, ka kādreiz ir tā, ka pusaudzim ir cik tur tie gadi vai ne, un blakus ir vecāks, un tad, kad paskaties, kā viņi komunicē, tu saproti, tur komunicē divi pusaudži. Reāli divi pusaudži. Viens vienkārši jūs pusi vecāks, nu un. Starpības nav nekādas. Tāpēc, ka īstenībā arī tas cilvēks savā laikā nav atraisījies. Un ja varbūt arī ir atraisījies, tad tikai laimīgas vai nelaimīgas nejaušības dēļ. Bet tas iekšējais process nav noticis. Tātad mums trūkst modeļu. Ko nozīmē būt pieaugušam cilvēkam? Bet, kas ir vēl trākāk no otras puses, un tas ir saistīts ar to, protams, bet nu, nav gluži tas pats, mums trūkst arī izpratnes savukārt, ko mums vajadzētu no tiem modeļiem pārņemt. Un tā ir otra sērga. Cilvēki kaut kā instinktīvi jūt, jā, man vajadzētu no kāda iemācīties, ko nozīmē būt pilnvērtīgam cilvēkam. Tas nav nemaz tik grūti tā saprast, ka droši vien citi māk to, ko es varbūt nemāku. Un tad mēs meklējam tos modeļus. Bet šeit ir liels pārpratums attiecībā uz māceklību. Gan tādā ikdienas līmenī, kur cilvēki jaunieši atkal bieži vien izvēlās savus slavenos elkus, tātad respektīvi kādus, kuru dzīves viņi tur mēģina kaut kā atdarināt un kuru fotogrāfijas viņi mēģina turēt savu acu priekšā. Mēs to redzam pie šiem pusaudžiem, bet mēs redzam arī garīgajā ceļā bieži vien visādas pārpratumus. Ir piemēram ļoti daudzi tā saucamie garīgie skolotāji, kuri to vien dara, kā faktiski infantilizē, ja piedodiet par šo svešvādu, padara par bērniem savus sakotājus. Jo tas ir atkal veids, kā viņi var kaut kas būt. Un tā vietā, lai viņiem apkārt rastos cilvēki, kuri ir spējīgi, mierīgi funkcionēt arī bez šī cilvēka, jūs redzat, ka gadu gaitā šie cilvēki kļūst gandrīz nespējīgi vispār iztikt bez šī sava garīgā padomdevēja, kurš beigās atbild uz visiem jautājumiem un pieņem viņu vietā visus iespējamos lēmumus. Jo redziet, nokopēt kādu citu, mēģināt tagad atdarināt, mēģināt tagad otrā cilvēkā saskatīt visas atbildes tādā ziņā, ka viņš vai viņa zina, kā man ir jārīkojās, kas man ir jādara. Nenozīmē būt nobriedušam cilvēkam. Tas nozīmē vēl ar vienu būt bērnam. Līdz ar to mēģināt kopēt kādas autoritātes ir stipri par maz. Un tas ir labs jautājums. Ko nozīmē būt māceklim? Kas ir tas, kas man ir jāpārņem no otra cilvēka? Un to ir man diezgan grūti noformulēt, bet es tā mēģinu priekš sevis atbildēt, ka tas svarīgais ir mēģināt pārņemt no tā otra, no šī te garīgā kaut kāda ceļa rādītāja vai ceļa biedra. Pārņemt ne jau to, kā šis konkrētais cilvēks izskatās vai kā viņš konkrēti un ko viņš konkrēti dara šajā dzīvē, bet mēģināt notvērt to, ko kristietībā mēs pazīstam zem jēdziena gars. Mēģināt notvērt to attieksmi, to pieeju dzīvei
Varbūt pat tā es jums teikšu to brīvību vai kaut kādā ziņā autentiskumu, ar kādu šis cilvēks iet savu ceļu. Respektīvi, es mēģinu to visos iespējamos formos ļoti uzsvērt. Tā ir milzīga starpība. Vai tu mēģini tagad nokopēt šī cilvēka ceļu? Ā, viņš glezno, tā tad man arī jāglezno. Viņš kaut ko dara, tā tad arī man tā jādara. Viņš ģērbjās šādi, man arī jāsāk tā ģērbties. Tad es būšu laimīgs. Nē, tas, kas ir jānokopē, ir tas, ka ir viens cilvēks, kurš ir atradis savu ceļu. Un nevis tev tas viņa ceļš ir jānokopē, bet tev ir jānokopē, kā tas ir, ka tu esi atradis savu ceļu un viņu ej. Un es gribētu, ka jūs par to daudz domājat, jo šeit ir atbildes uz daudziem jautājumiem un problēmām. Ko mēs īsti mēģinam no saviem skolotājiem pārņemt? Un skolotāji ir nelaimīgi, ja viņu mācekļi vienkārši viņus kopē, nu daži nav nelaimīgi, bet... Arī mācekļi dziļi nelaimīgi, jo faktiski tas process nenotiek. Un vēlreiz tā vietā, lai būtu briedums, ir infantilizācija. Jā, jā, protams, kaut ko jau ir jāmācās. Nu skaidrs, jūs nepārprotiet mani. Bet no otras puses esiet vienmēr uzmanīgi. Tā dzīve, ko dzīvo jūsu guru, jau ir aizņemta. Tā dzīve ir viņa dzīve. Otrs tāds nav vajadzīgs. Jūs būsiet tikai karikatūra, tikai kaut kāds bāls pakaļdarinājums. Prieš kam? Jums jābūt jums. Un tas ir tas sarežģītais. Vai ir kāds cilvēks, no kura es varu mācīties būt es pats? Va? Varbūt nav tāda cilvēka. Zin kā, nu kā es varu no cita cilvēka mācīties būt es pats? Bet tas sarežģītais jūs jūtat tajā, ka es varu gan mācīties, jo dažs cilvēks nemāk būt viņš pats, un dažs māk būt viņš pats, un tā ir liela starpība. Bet pats galvenais ir, ka tam ir jānotiek procesā manī, jo ērtāk ir vienkārši mēģināt nokopēt otru cilvēku. Daudz grūtāk ir saprast, kopēšana nelīdz. Kas ir tas, kas man ir jāmācās? Kas ir tas, kas man ir jāpārņem? Jebkurā gadījumā, protams, ka visas garīgās tradīcijas apgalvo vienu un to pašu, ka saskarsme ar apgaismotu proti brīvu, proti sevi atradušu un kaut kādā ziņā šo līdzsvaru iegūšu cilvēku, pati par sevi, es teiktu tā, kāpina varbūtību, ka šāda apgaismība un atbrīvošanās varētu notikt arī mūsos. Jo, ja jūs būsiet kopā ar ļoti tādiem piedošanu vienpusīgiem cilvēkiem, nu, tad tā šansa ir, ka nu, varbūt par spīti tam jūs kaut kas ar jums notiks. Bet, ja jūs būsiet kopā ar cilvēkiem, kas ir piedzīvojuši šo iekšējo autentiskumu, jums ir lielāka iespēja, ka kaut kas tāds notiks. Un tāpēc mums šie cilvēki ir svarīgi. Un tāpēc mēs viņus liekam sev priekšā. Bet vēlreiz pasvītrošu pēdējo reizi šovakar. Ir ļoti no svara nepārprast, ko mēs ar to daram. Piemēram, teiksim, nu, zen budismu tradīcijā tā ir fantastiska lieta, kur viņi saka, ja tu atrod kādreiz dzīvē Budu, zināt, kas jādara? Nogalina viņu. Ja tu satiec Budu, nogalina viņu. Jūs visi saraujaties. Kārls Gustavs Jungs māja un saka, jā, es arī to teicu. Tā doma ir tāda. Mēs nevaram atrast sevi, ja mēs vienkārši pielīpam kaut kam citam. Tāpēc tas interesantais ir, ka tas Buda mums ir vajadzīgs, bet nevis kā tāds, kam mēs tagad pielīpam, bet kā tāds, kas atrais mūsu potenciālu, atrais to, kas mēs varam būt. Un es no šī punkta gribu pāriet uz savu galveno tēmu par to, ka arī kristietība, protams, runā par šādu māceklības ceļu. Un arī kristietībā šobrīd tas ir ļoti aktuāli, tāpēc, ka pasaulē vispār dažādu sociālu un politisku un ekonomisku iemeslu dēļ radikalizācija un vispārējais iet augšā. Arī kristietībā atzims tā doma, ka ir vajadzīgs garīgais skolotājs, kurš tavā vietā domā, kurš tavā vietā visas lietas zin, kuram tu klausi uz vārdu un izsūdz visus grēkus, un viņš to pasaka, kas ar to visu jādara. Liels muļķības. Īstenībā garīgais skolotājs, kurš sevi šādi saprot, var izdarīt tikai lielu postu, jo kristietība saka, jā, Kristus mums ir modelis. Kristus mums ir modelis, un mēs visi esam viņa mācekļi, bet tad, kad jūs dzirdat šo frāzi, ka Kristus ir tas modelis, kas var palīdzēt mums kļūt par normāliem cilvēkiem,
Es gribu, lai jūs atceraties to, ko es teicu pirms brīža. Arī pat viņa gadījumā stāsts nav par to, ka mums ir jāsāk izskatīties tā, kā ikonās mēs viņu atrodam. Ļoti labi, starp citu, jūs esat ievērojuši, evaņģēlijos nav piebilsts neviens vārds par to, kā Jēzus izskatījās. Ja jūs zināt, kā viņš izskatījās, vai ne, jūs visi zināt, jūs atpazīstat, ko Jēzus uzzīmēts, ja? Jūs taču atpazīstat viņu, ja? Tas ir vēlāks ievedums. Nekur evaņģēlijā nav sacīts, cik viņam bija gara bārda un ka mati bija līdz pleciem. Tas ir vēlāks tēls, un tur ir interesanta vēsture tam visam. Kāpēc? Tāpēc, ka tas, ka Kristus ir modelis, nenozīmē, ka mums ir jāvalkā, teiksim, vidusjūras klimata drēbes vai kaut kādā veidā jāmēģina atdarināt kaut kādas ārējas lietas. Bet tas, ko kristieši sacīja, šajā cilvēkā mēs piedzīvojām to, ko nozīmē patiesa cilvēks. Mēs piedzīvojām Dieva klātbūtni. Mēs piedzīvojām to, kā tas ir būt Dieva bērnam, kā tas ir būt Dieva klātbūtnes nesējam. Un tas, ko mēs mācamies no Kristus, un es gribētu, lai jūs to turat pie sirds, ir nevis kaut kādas ārējas lietas, nevis kaut kādas izskatus, bet mēs mācamies viņa attieksmi pret dzīvi. Mēs mācamies viņa pieeju dzīvei. Mēs mācamies to stilu, kādā viņš lietas risina. Un ja jūs šādu ziņu skatīsieties, jūs nekad nenokļūdīsieties, un jūs būsiet te pretiem cilvēkiem, kuri lasot evaņģēliju gūst īstu labumu. Tāpēc, ka lielākā daļa cilvēku evaņģēlijas lasa ne jau tāpēc, lai kaut ko no Jēzus mācītos, jūs man atvainojiet. Bet mēs piederam pie kultūras, kura ļoti labprāt Jēzu pielūdz. Ļoti labprāt. Teiksim, kristīgā kultūra. Ja? Pielūdz Jēzus. Viņš ir nenormāli svarīgs. Viņš ir kaut kas īpašs. Bet darīt tā, kā viņš, ja? tur mums tā. Redziet, ir milzīga starpības pielūgt Jēzu un sekot Jēzu. Mācīties no viņa. Tas ir tas stāsts. Un šeit es gribētu apstāties pie viena teikuma, kas, manuprāt, man palīdz atvērt šo te ideju par to, kādā veidā Kristus ir modelis. Un tas ir teikums no Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļas, kur Jēzus saka vienu no slavenajiem es esmu vārdiem. Jāņa evaņģēlijas tāds ļoti interesants teksts, un tur Jēzus tiek izskaidrots caur tādām septiņām zīmēm, brīnumiem, ko viņš paveic, un caur septiņiem tādiem izteicieniem, kas tā kā nu raksturo, kas viņš ir. Un tas izteiciens ir ļoti īpatnējs, ja mēs tā pirmo reizi viņu dzirdam. Bet Kristus saka tā, es esmu durvis. Kas caur mani ieies un izies, tieši šāda secība, ieies un izies. Tas atradīs sev zāļainas ganības. Es esmu durvis, kas ved uz zāļainām ganībām. Tas ir interesants teksts. Ko tas nozīmē? Nu, redziet, stāsti tieši par to, draugi. Mēs šeit runājam par attiecību robežām, ne? Mēs runājam par to, kādā veidā mēs varam būt kontaktā viens ar otru un izdzīvot. Jēzus runā par to, ka viņš ir durvis. Man zinu, durvi funkcija ir divējāda. Kāpēc nevar būt vienkārši niša? Tāpēc, ka dažkārt durvis vajag aiztaisīt, lai nestaigā. Un dažkārt durvis vajag attaisīt, lai staigā. Tas ir tas, kas ir veselīgas robežas. Piedodiet. Veselīgas robežas ir nevis tāds mūris, kam beigās es pats netieku pāri, vai ne? Es jau gribētu tiem citiem cilvēkiem saskarties. Bet manas bailes ir tādas, ka ne. Nedz arī mana robeža ir tā, ka man iebrauc omnibus un izbraukā man redīs un vispārējo kā slavenajā dziesmā. Un aizbrauc nezināmā tālumā un te nu es esmu ar savu izbraukāto dārzi. Normālos apstākļos ir durvis. Un interesanti, ja tā mēs skatāmies, tad Jēzus saka, es esmu savā veidā kā atslēga tam, kādā veidā mēs varam nokļūt pie citiem cilvēkiem, kā var būt vienas attiecības, kurās ir šis līdzsvars, par ko mēs šeit runājam un runāsim vēl uz priekšu. Vārti
kas mūs ved uz citādām attiecībām. Un tas interesantais ir tas, ka viņš saka, es esmu šīs durvis, ja kas ieies, tātad, vispirms iekļūs iekšā, un pēc tam izies, tas atradīs šo citādo dzīvi, šīs zaļainās ganības. Un kas ir interesanti, Jēzus ar to domā vienu svarīgu lietu, ka, lai tu varētu nonākt citās attiecībās ar citiem cilvēkiem, tev ir jāmainās vai kādā ziņā jāpiedzīvo kaut kādu iekšēju transformāciju tevī pašā. Un starp citu, jūs man lūdzu atvainojiet, es tad pateikšu traku lietu. Viss, ko es jums stāstu par attiecībām, viss, ko es jums stāstu par, teiksim, tur kaut kādiem modeļiem, kā mēs tur savā starpā cīnamies, nu, ir tā ar nelielu vērtību, teiksim tā. Jo īstenībā tās ir tikai par mums. Lūk, ja mēs piedzīvojam izaugsmi, mēs zinām atbildes ļoti daudz. Mēs paši lietas nokārtojam. Vēl vairāk es jums teikšu tā, viens cilvēks, kurš ir atradis pamatu sevī, piedzīvo to, ka citi cilvēki to nolasa nekļūdīgi. Un drošības labad nemaz nemēģina tās robežas pārbaudīt. Ļoti svarīgi tas ir. Nemēģināt tādam, kāds es esmu, tagad vienkārši izmanipulēties laukā no visu tās sarežģītības. Bet mēģināt saprast, ka jautājums ir par iekšēju transformāciju, kurā Kristum ir šī durvi loma. Un tad, kad tā ir notikusi, es caur to mācos tuvoties citiem cilvēkiem. Bet, kā jau es to jums teicu, kristiešiem patīk šīs durvis pielūkt, nevis lietot. Godvārds, var tikai pabrīnīties, bet tā ir taisnība. Baigās durvis, ļoti augstas. Vau! Wow. Neiklāt. Baigās durvis. Ja es saku, es esmu durvis, tas ir ļoti labs. Jo, ja viņš saka, es esmu gaisma, nu gaisma var pielūkt, vai ne? Es esmu labais gans, nu labais gans arī kaut kas ir. Durvis. Vai ne? Durvis ir, lai lietotu, lai ietu cauri. Nu, lūk, un pamēģināsim šovakar mazliet ieskicēt to, ko nozīmē šādā veidā durvis lietot. Ko nozīmē patiešām mācīties citas starpā arī no Kristus, jo vēlreiz teikšu, labi piemēra mums līdzās, protams, ir, bet, es nepieminēju, ir vēl viena problēma, mēs viņus nemākam atšķirt. Respektīvi, varbūt mūsu dzīvē arī ir kāds nobriedzis cilvēks, bet kā tā, lai mēs zinām, ka viņš ir, vai ne? Tas ir tas interesantais. Nu, kaut ko jau mēs jūtam, labi, es pārspīlēju. Bet tā doma, ka bieži vien palikt slimīgumā, liekas kaut kā tā saprotami un kaut kā tā pazīstami. Man liekas, tas tā tomēr pareizi, vai ne? Tas otrs cilvēks, viņš tāds jocīgs, tāds kaut kāds tāds skarps vai kaut kas tāds. Saprotat, ļoti bieži tieši veselīgums neveselam cilvēkam liekas ļoti dīvaina lieta. Lūk, Kristus mums ir šis modelis, kas tādā ziņā mums palīdz. Un saprotat, jā, viņš likās ļoti jocīgs, ļoti daudziem. No viens puses viņš nebija agresīvs. Nu kā, nu nevar tā teikt, ka viņš tur būtu kādam tur kūdījis kaut ko tur darīt vai tur brucis virsū briesmīgi. Bet no otras puses viņš nenormāli kaitināja. Nu kā var tā būt, vai ne? Nu kā viņš tā neierakstās kaut kādās lietās? Ļoti interesanti. Tātad tas svarīgais ir, ka mēs durvis nevis pielūdzam, bet mēs mācamies viņus lietot. Un šeit tas grūtais ir, ka te nelīdz tādi ātri risinājumi. Te ir vajadzīga, zināma, meditācija. Šī vārda varbūt mazlietiņ citā nozīmē, nekā mēs šeit meditācijas vakaros to lietojam, jo šeit mēs vairāk ar to saprotam pašu šo klusumu brīdi, kurā tu esi vienkārši atvērts Dievu klātbūtnē. Bet jūs zināt, ka vārds meditācija no latiņa valodas nozīmē koncentrētas pārdomas. Meditācija nozīmē fokusētas, koncentrētas, mērtiecīgas pārdomas par kaut ko. Un tad, kad kristiešu misionāri aizbrauca uz austrumiem un redzēja, kā tie cilvēki sēž un skaita savus mantras, ko viņi skaita bieži vien pie sevis. Tad viņi likās, ko cilvēks dara, tad, kad viņš vienkārši sēž uz savas tīģerādes. Un viņi konstatēja, ka viņš droši vien meditē. Proti, viņš droši vien par kaut ko domā. Nu tā, šis vārds iegājās, un tagad, diemžēl, šis vārds mums asociējās ar austrumiem, kaut gan tas ir īsteikti latīņu valodas vārds. Bet nu labi, vajadzīga meditācija. Šai gadījumā
ne tikai vērība kā tāda, bet šī ieiešana Kristu. Un es saprotu, ka es te tagad pārvēršos par tādu, nu, ļoti izteiktu sludinātāju, bet es gribētu, lai jūs pamēģināt aizdomāties par to, ko es saku, ka patiešām Kristus personā atklājās ļoti svarīgas atslēgas un atbildes uz šo jautājumu, ko nozīmē būt nobriedušam cilvēkam un kā es varu līdz tam nonākt. Izrādās, nobriedis cilvēks ir stiprs, nobriedis cilvēks ir līdzsvarots, nobriedis cilvēks ir labvēlīgs un atvērts, un viņš nav vājš, un viņš nav gļēvs, bet viņā tas savienojas vienā perfektā mikstūrā. Kā tas ir iespējams? Tas ir, ko mēs mēģinam darīt. Un tad, kad mēs meditējam par Kristu, tas svarīgais ir, ka mēs nenodarbojamies ar kaut kādām suģestijām un nelidinamies sapņos un nemēģinam redzēt to, kā nav. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir, mēs varam mērtiecīgi mēģināt atpazīt to. Vai jūs esat kādreiz to darījuši, draugi? Pamēģināt uz Kristu paskatīties kā uz cilvēku, no kura man ir jānolasa tieši šis jautājums. Kā var nodzīvot vienu brīvu dzīvi? Gaišu, brīvu, mierīgu, nosvērtu, mīlošu dzīvi. Tas ir tas stāsts. Viņš ir mans pestītājs tad, ja es tādu dzīvi piedzīvoju. Jūs domājat, viņš ir mans pestītājs, ja viņš man garantē ieeja debesīs? Nu, jā, bet tā ieiešana debesīs nozīmē to, ka tu sāc normāli dzīvot. Tas ir, kas ir tā ieiešana debesīs. Tas nav tā, ka... Nu, labi, es neiešu dziļumā. Bet, vēl sakot, kā tas ir, ka mēs mācamies no Kristus to veidu, kā dzīvot? Mērtiecīgi, tieši uz to. Mums ir tik piestāstītas pilnas galvas, pierakstītas pilnas grāmatas ar visādām tādām lietām. Un es zinu, tad ļoti bieži kristieši sevi saprot apmēram tā, ka mans uzdevums ir kritizēt citus. O, es tagad zinu, vai ne? Tas nav smuki, to nevajag darīt, šito vajag darīt. Un tad no es eju un stāstu visiem, kā vajag dzīvot. Kristus nav nācis citu dēļ. Tādā nozīmē, lai tu tiesātu citu. Viņš grib būt tavs ceļš, tavas durvis. Un mēs bieži vien viņā nemaz neieejam. Un šeit meditācija priekš manis ir kā tāds, es to salīdzinātu ar to, ka mums ir radioaparāts un mēs griežam pa skalu un uztveram dažādas stacijas. Tā stacijas skan visu laiku. Es varētu teikt, klausies radio. Bet jautājums vienmēr ir, kuru frekvenci, kuru kanālu, kuru lietu. Un bieži vien cilvēki pret Kristu izturās ārkārtīgi vispārināti. Nu tā, ka beigu beigās tiešām stāsti par kaut kādām debesīm, par kaut kādu, nu kaut kur, bet es neuztveru neko konkrētu. Ā, nu vajag darīt tā, kā Jēzus darīja. Nu, jā, bet kā tad viņš darīja? Nu tā, bet tiešām nopietni, kā tad viņš darīja? Un ziniet, jūs būsiet pārsteigti, viņš nedarīja tā, kā lielākā daļa kristiešu dara, un lielākā daļa mācītāja dara, un lielākā daļa, nu atsakot, visu autoritatīvo cilvēku un mēs paši. Viņš darīja savādā. Man ir jāpievērš uzmanība. Lūk, meditācija māca man sacīt to, ka tā, ka tev tur zib kaut kas, tu tāpat neko neredzi. Un tāpat tas ir ar Kristu. Jā, mēs visi zinām, bet mums trūkst detalizācijas, mums trūkst konkrētības, kurā mēs varētu kaut ko, vismaz kaut ko saskatīt. Jo redziet, kristietība saka tā, ka tad, kad tu esi apgaismota cilvēka klātbūtnē, tad, kad tu esi Kristus klātbūtnē, tad ir tā, it kā gaisā izplatīto smarža. Un, ja es esat kādreiz bijuši, nu, tur ir varbūt arī nepatīkams tās pieredzes, piemēram, telpā, kur kāds ir ļoti sasmaržojies. Un tā. Grib iepriecināt apkārtējos, vai ne, un ir dāsns šajos aromātos. Tad jūs saprotat, ka vienā brīdī tā smarža pārņem arī jūs. Un jūs iziet ārā no tās telpas, un dāsnums jums seko. Tas ir negatīvi, bet tikpat labi tas ir pozitīvi, draugi. Proti, kristietība nekad neuzskata, ka mums vajag emulēt Kristu. Nu, okei, ir bijuši arī pārpratumi šādi. Lūk, Jēzus mēdza darīt tā un tā un tā. Nu, tagad dariet, lūdzu, dariet. Tas ir kaut kas cits. Bet stāsts ir,
ka tu esi kopā ar viņu. Un notiek tāds netverams dabisks process, kur tas viņa gars, tā viņa smarža, tā viņa pieeja lietām iesūcas tevi. Tāpēc viņš ir pestītājs. Un tāpēc, piemēram, mums luterāņiem īpaši to patīk sacīt, ka mēs nevaram sasniegt pestīšanu ar to, ka mēs cenšamies būt labi cilvēki. Ziniet, kas mums ir jācenšas? Mums vienkārši jācenšas būt kopā ar to, kas ir patiešām labs. Tad mēs arī tādi kļūstam. Nevis tāpēc, ka mēs gribam tādi kļūt, bet tāpēc, ka tas labums pārnāk uz mums. Tā smarža iesūcas arī dzen mūsos. Nu, lūk, un tas, par ko es uztraucos, ir, ka mēs to smaržu nedabūjam sasmaržot, jo mēs skenam pa virsu, un mēs nepievēršam uzmanību detaļām. Tāpēc tas, kas varbūt var ļoti mums palīdzēt, ir, ka mēs mācamies koncentrēties uz konkrētām Kristus īpašībām, lai mēs tad arī mērtiecīgi meklētu atbildi, ko tad nozīmē būt pieaugušam attiecībās ar Dievu un ar cilvēkiem. Es gribētu ļoti pasvītrot arī ar Dievu. Jo šeit arī ir viena liela problēma, ka kādreiz mūsu attiecības ar Dievu tiek tā uzkonstruētas, un mūsu teologi to tā diemžēl izdara kādreiz, ka mēs atkal tiekam infantilizēti. Mūsu Dievs ir nevis tas, kas atrais mūsu potenciālu, kā Kristus mums to mācīja. Bet mūsu Dievs ir tas, kurš saka, tu tikai neuzdrošinies! Tu saproti, nu, ir jāuzvedās. Jesus is coming. Un tu saproti, ka ir jāuzvedās. Jēzus nāk. Bet tā jau nav izaugsme. Māte ienāk telpā, bērniņš paliek paklausīgs. Jā, protams. Tas ir tāpat tās, kā tev pieliek šaujamo pie kaut kurienes. Un tu kļūsti uzreiz tāds ļoti tāds elastīgs. Tiklīdz viņš ir prom, atklājas, ka nekas tur nav noticis. Lūk, šis atkal ir tas jautājums, kā manas attiecības ar Dievu var būt tādas, kas veicina to, ka es kļūstu par cilvēku, nevis, ka es pārvēršos par kaut kādu robotu, kurš baidās vispār pakustēties. Kā man būt normālās pieaugušās attiecībās ar cilvēkiem un arī ar Dievu? Un interesanta atslēga ir, Kristus mums saka, starp citu, ka atslēga ir attiecības ar Dievu. Tad, kad tu tajās sajutīsies droši un sapratīs, kā tur lietas notiek, tad tu varēsi daudz ko pārnest uz attiecībām ar cilvēkiem. Nu jā, kā tad mēģināt to praktizēt? Kādā veidā to darīt? Un es atkal, man tā bilde laikam kaut kā uzrunājas, es visu laiku pie viņas atgriežos. Man liekas, ka ar Kristu ir tā, it kā es nostātos gleznas priekšā. Un šī nav glezna, bet nu iedomājieties. Mākslas darbs, glezna. Es nostājos viņas priekšā, un es jautāju, nu, ko tu redzi? Jūs esat normāli vidusmēr cilvēki, jūs sakat, nu, forši. nu, nē, nu, patīk. Vai nē, nepatīk, kaut kas jocīgs tur ir. Nu, ir tās primārā sajūta, nu, kaut kāda tāda sajūta veidojās, nu, tāda glezna, vai ne? Un tad cilvēki iet uz muzeju. Un, es zinu, viņi vairāk aizņem to selfiju uzņemšanu nekā ar tām bildēm. Jo tāpēc, ka, nu, nav jau laika tur skatīties. Kaut kāds zirgs stāv, čiks, es esmu pie zirga, ja, bijis, ļoti labi. Bet, ja es apstājos pie tās gleznas, es ar laiku sāku, manas atstiņas sāku fokusēties. Un es sāku redzēt, tur kaut kas ir uzīmēts. Ja? Tur kaut kas ir. Tur ir kaut kāda kompozīcija, tur ir priekšplāns, tur ir fons, tur ir sižets, tur ir simboli, tur ir krāsas, tur ir... varbūt, ja es kaut ko vairāk zinu, es varu pievērst uzmanību, kādā tehnikā tas ir veidots un kā tas ir radīts. Mēs varam pievērst uzmanības detaļām, un es esmu pārliecināts, jo vairāk mēs sevi izglītojam, jo vairāk mēs no tās gleznas un no gleznām saņemam. Tas ir tas stāsts arī par Kristu. Jā, Kristus, jā, nu skaidrs, jā, Dieva dēls. Mēs to zinām visu. Nu, patīk. Nē, man nepatīk. Nu tā. Bet kas tad tur ir attēlots? Kas tad tur ir? Un tāpēc tas svarīgais ir fokusēties uz kaut kādām konkrētām lietām. Es savu laiku jau faktiski sāku izsmelt, bet es gribu pievērst jūs uzmanību tam materiālam, kas ir jūsu rīcībā. Proti, viena no tādām ļoti interesantām metodēm ir, man jāpat teicās vienam savam kolēģim, kurš man savā laikā pirms gadiem nu jau 10 izmeta šādu domu. Tā kaut kur mani ir sēdējusi un gulējusi, un tagad es pirmo reizi viņu uzlicis uz papīru.
Un, proti, viņš teica tā, kad viņš darot tā, viņš paņemot apstuļu Pāvilu 1. Vēstuli korintiešiem 13. Nodaļu, jums tur priekšā ir teksts, kas teoloģijas vēsturē pazīstam kā Pāvila mīlestības augstā dziesma. Tāda himna mīlestībai. Mīlestības himna. Un tā patiešām ir. Apstuls Pāvils ļoti ekskurss, tātad pirmā korintiešu vēstule ir sūtīta vienai tipiskai pirmā gadsimta otrā, nu pirmā gadsimta, atvainojos, draudzei. Un nelielai, cik mēs šobrīd domājam, tur kādu, nu, nelielu draudzi, 30 cilvēku, mazliet vairāk. Un šajā draudzē, nu kā jau pie cilvēkiem, tur ir visādas niedzības. Nu visādas niedzības, Pāvils tur mēģina kaut kā tām visām cīnīties, cits starpā to cilvēki ir aizraujušies ar to, ka viens tur mēlēs runā, un cits tur dēmons izdzen, un citam vēl kaut kādas visādas spējas, un tā. Un Pāvils saka, nu super, jūs baigie maleči, ka jūs to visu darat, bet, ja jums nav mīlestības, tas viss nav nekas. Tas ir tāds, nu, nepatīkams. Zin kā, tev pasaka, super, ka tu to dari, bet reizē, nu, un šajā 13. Nodaļā viņš pastāsta savu priekšstatu par to, kas ir mīlestība un kāda ir mīlestība. Un šeit ir vesels saraksts ar īpašībām. Šeit es divos stabiņos esmu jums viņus uzdrukājis. Viens ir jaunais tulkojums kreisajā pusē, un labajā pusē stabiņā ir vecais tulkojums, pasvītroja tās vietas, kur atšķirās vārdi. Un šis mans kolēģis teica tā, ka tas, ko viņš darot ir, viņš ņem kādu no šīm īpašībām. Un viņš viņu pārdomā. Pārdomā pēc apmēram sekojošas schēmas, te ir piemēram sacīts, tu nezin, mīlestība neskaišas. Un viņš mēģina saprast, ko nozīmē šis vārds. Mēs tā kā saprotam, vai ne? Nu, neskaišas. Ja tomēr tiešām, ko tas nozīmē? Un viņš saka, man ļoti palīdz, ka es tad pārdomāju, piemēram, nu, no evaņģēlija tekstiem, nu, jāc tur jālas evaņģēlija, bet nu labi, es pārdomāju no evaņģēlija tekstiem, kur es to esmu redzējis pie Kristus. Kur tad ir tie brīži, kad tā mīlestība tādā veidā parādās, varbūt plašākā nozīmē vispār, kaut kādos Bībeles tekstos. Es mācos šo īpašību konkretizēt, ieraudzīt. Un nākamais solis, es mācos saprast, kur tas ir manā dzīvē, kur es esmu kaut ko tādu piedzīvojis pie konkrētiem cilvēkiem. Un pašās beigās es mēģinu saprast, kā tas darbojas pie manis tagad. Kādā veidā tas attiecas uz mani tagad. Tas, kas ir šis materiāls, draugi, ir tikai tramplīns jūsu tālākai personiskai lietošanai. Var jau būt, ka mēs pie tā vēl atgriezīsimies kaut kādā kontekstā, bet es gribētu, lai jūs tā mazlietiņ no manis iemācaties, ja paņemat līdzi šo vienu lietu. Kristum ir ļoti daudzas lietas, ko viņš var mums iemācīt par to, ko nozīmē būt nobriedušam, pieaugušam cilvēkam. Ļoti daudzas lietas. Bet, lai mēs to iemācītos, mums ir jāieiet pa šīm durvīm, mums ir jāieiet tajā, kas viņš ir un kāds viņš ir. Un kādu brīdi tur jāuzturās. Tad mēs varam iziet laukā un mēs varam sākt funkcionēt mazliet citā līmenī. Jo šī atrašanās kopā ar kādu, kurš lietas redz un māc un domā savādāk, kā jau sacīju, ir ļoti, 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 ļoti pozitīva lieta. Bet to jūs visi izlasīsiet mājās, un ja gribēsiet, darīsiet, ja gribēsiet, nedarīsiet. Bet trīs lietas es gribu vēl paspēt pateikt 5 minūtēs. Neiespējami, bet tomēr. Trīs lietas, kas, manuprāt, ir atslēgas Kristus attieksmē. Un šīs trīs lietas arī nāk, jums te viņas faktiski ir uzrakstītas pirmās lapas būs beigās, ir fragments no 2. Timoteja vēstules, kur ir sacīts, Dievs mums nav devis bailības garu. Ļoti interesanti, ka Pāvils uzskata, ka tas pamat stāvoklis, kurā atrodas cilvēks, kas nav apgaismots, ir bailes. Viņš nav devis mums bailības garu, bet spēka mīlestības un saprāta garu. Un šeit jūs varat ļoti skaidri dzirdēt, ka vārds gars šajā vietā un arī citās dažās, vismaz jaunās derības vietās, tiek skaidri lietots nevis kā kaut kāda būtne, bet gars kā attiecības stils. Man patīk šis te vārds, ka tad, kad tu atpazīsti stilu, veidu, kā lietas notiek, tad tu vari redzēt, ka kāds cits cilvēks var rīkoties tai pašā garā, tai pašā veidā.
Viņš saka, trīs lietas ir tās, kas raksturo to garu, kāds bija Kristu, to viņa stilu dzīvojot. Un es esmu to jums izvērts šeit trijos tādos punktos. Un to, man liekas, gan ir vērts domāt. Jūs varat par to korintiešu vēstuli nedomāt, tur pārāk varbūt sarežģīti tas. Bet šīs trīs lietas, kas, manuprāt, ir absolūti centrālas. Pirmā lieta ir miers. Kristus mums iemāca šo svarīgu atziņu, ka tu īstenībā nevari šajā pasaulē atrast patiesu drošību nekur citur. Kā tad, ja tu ieraugi šo pasauli kopumā, kā Dieva veidotu, Dieva radītu, un tu saproti, ka tas avots, no kā viss plūst, ir labvēlīgs pret tevi. Varētu daudz runāt par to, cik lielu postu mēs nodaram savām dzīvēm un attiecībām ar to, ka mēs metamies viņās iekšā ar šīm bailēm, ar šo sajūtu, ka man viss ir jānokontrolē, man viss ir jāizdara. Bet pie Kristus mēs redzam šo fantastisko lietu. Viņš mācēja vienmēr ieraudzīt visu, kas viņa dzīvē notiek, kā tādu, kas ir savienots un saistīts ar to, ko viņš sauc par tēvu, ar Dievu. Un interesanti, ka saviem mācekļiem viņš saka savu mieru, es jums atstāju savu mieru, es jums dodu, ne tā, kā pasauli dod, es jums dodu. Jūs sirds, lai neiztrūkstas un neizbīst. Vienmēr tas, ko Kristus saka, Es jums dodu mieru, bet ne tā, kā pasauli dod. Jo, zināt, ir tāds miers, kurš ir miris. Un šis nav tas stāsts. Ir tāds miers, kur ir miers. Neko tev vairs negribas, vai ne? Neko tev vairs, nekas tev neinteresē. Miers iestājas. Un ļoti daudz cilvēku šito mēģina sasniegt. Bet tas nav tas, ko Kristus runā. Tas ir miers, kas rodas no tā, kad es redzu dzīvi kontekstā ar Dieva darbību. Kā tas būtu, draugi, ja mēs savās attiecībās ar citiem cilvēkiem nekad netuvotos viņiem, pirms mēs neesam vienu acu mirkli apzinājušies, ka arī šis brīdis ir daļa no Dieva darba. Un arī šis cilvēks neatrodas kaut kur ārpus Dieva darba. Arī šis cilvēks ir daļa no manas dzīves. Tas ir tāds interesants pārdomu temats. Es atvainojos, ka man tik maz laika, un es nevaru tā milzīgi iet iekšā, bet es domāju, tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs aspekts. Kristus saglabāja šo iekšējo sajūtu, ka dzīve ir uzticama. Kā to var iemantot, tas atkal mazliet cits stāsts, bet pietiek ar to, ka mēs tā miera tuvumā atrodamies un to smaržu dabujam. Otra lieta ir, kas viņam bija ļoti raksturīga. Viņš nemitīgi runāja par mīlestību. Un Jēzum mīlestība nav patika. Tas nav tā, ka es skatos uz jums vai jūs uz mani, un mēs mīlam viens otru. Varbūt, ka tā ir, bet labāk nē. Tas svarīgais ir, ka mīlestība nozīmē Jēzum dāsnumu un labvēlību. Viņš mācīja mums vienu lietu, viņš vienmēr mums mācīja atcerēties. Viņš sacīja, šī pasaule pastāv tāpēc, ka Dievs ir dāsns pret mums. Jūs esat dzirdējuši, ka Dievs ir taisnīgs, viņš neko neatstāja, neatrieptu, neko neatstāja, neatmaksātu. Mūsdienās teologi cīnās, tas esot baigi svarīgi un tā tālāk un tā tālāk. Un tad viņš ir žēlsirdīgs un tad mums tā Dieva žēlistība liekas kā viņa taisnīguma tāds mīkstināšana. Nu, zin kā, viņš tur tā visā visumā sit precīzi, bet dažkārt viņam paliek žēl, un tad viņš tur iesit kādam citam, piemēram. Vai kaut kā tā. Un tad mēs sakam, paldies, viņš, cik žēlīgs viņš ir, ja? Sita nevis mūs, bet, teiksim, Jēzu vai kaut kā tā. Nē, šī pasaule nepastāv tāpēc, ka mēs būtu to nopelnījuši, vai tāpēc, ka Dievs mums būtu atdarījis to, kas mums pienākas. Šī pasaule ir radīta caur milzīgu dāsnam. Un atkal, Jēzus mums mācīja, ka jebkurai attiecību problēmai tu tuvojies nevis no knapuma, bet no dāsnuma sajūtas. Un šī dāsnuma sajūta rodas no tā, ka tu vispirms uztver to dāsnumu, kas nāk no Dieva.
Mīļie draugi, mēs ejam viens otram virsū kā izbadējušies cilvēki. Mēs sakam, mīli mani savādāk, es mirstu nost. Un pie tādām attiecībām mēs neko nevaram panākt, tāpēc, ka mēs gribam izžņaukt, izsist viens no otra pēdējo pilienu. Es saku, šī pasaule pastāv žēlstības dēļ. Kā būtu, ja mēs tuvotos cilvēkiem, ja mēs vispirms īsu mirkli noskaņotos uz šīs sajūtas? Nevis, ko es paņemšu, bet ko es varu iedot? Kas ir tas dāsnums, kas šajā brīdī var izpausties? Mīlestība. Un trešā lieta ir gaisma vai gaišums. Ko Kristus par sevi saka, es esmu pasaules gaisma cits starpā, un viņš arī mācekļiem saka, jūs esat pasaules gaisma. Un tā tālāk un tā projām. Un tas gaišums priekš manis savukārt ir šī skaidrā apziņa. Ja es saku, ja mēs gribam kaut ko labi izdarīt, ja mēs gribam būt normāli cilvēki, mums ir jāskatās uz lietām tādām, kādas viņas ir. Reāli, godīgi, atklāti un cerīgi. Atkal, saprotat, nu, kad es tuvojos otram cilvēkam un es redzu tikai sevi un es redzu tikai negatīvās lietas, kāds var būt rezultāts? Ko labu tur es īstenībā varu izdarīt? Jēzum bija šī fantastiskā spēja dzīvot ar skaidru skatu. Būt šeit un tagad. Un to mēs atkal mācāmies tieši caur meditāciju, kādu mēs šeit praktizējam. Mēs mācāmies būt vērīgi, uzmanīgi, redzīgi iepratītām, kas notiek. Ja jūs varētu, un mēs varētu, es varētu, šīs trīs lietas vienmēr atcerēties. Mūsu dzīve mainītos. Miers un drošība. Interesanti, Pāvils to sauc par spēku. Jo tas ir, kas ir spēks. Ka tu nevis nāc, bet tu nāc un tu zini, ka viss notiek. Tev ir liela daļa pie tā, redzēsim, kā tas notiek, bet tu nāc ar spēku, ar mieru. Tu nāc ar dāsnumu un tu nāc ar pamodināt apziņu. Šīs trīs lietas kaut vai tikai. Ko nozīmē būt pieaugušam cilvēkam? Spēt atrast mieru, spēt dot un spēt redzēt pasauli gaiši. Ja mēs to varētu iegūt. Un tas, ko mēs varam darīt, ir mēs kaut vai sākumā varam vienkārši koncentrēties uz šīm lietām. Meditēt par šīm lietām, attīstīt šīs lietas. Ar to, ka mēs par viņām vispār domājam tādās kategorijās. Un tad mēs pakāpeniski tajā noenkurojamies un sākam dzīvot. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim kādu brīdi, un jautājuma daļa tad būs atkal pēc minūtēm, kad būsim meditējuši. Bet varbūt ir kādi jautājumi, kaut kas, ko mēs vēl gribam kādas minūtītes pārunāt. Jā. Jā. Jā, respektīvi, viņas norisinās adekvātā līmenī. Respektīvi, ja piemēram ir vecāks un bērns reāli, tad tādā viņam ir jānotiek. Noteikti. Ja jūs lasītu vairāk pašu bērnas teoriju, viņš tieši to arī sacītu. Un viņš patiesībā uzskata vēl trakāk, viņš jau nav tāds kā... Nu jā, vecīgot, viņš uzskata, ka piemēram, nu, kurš no mums var vispār pateikt, kas ir pareizs attiecību modelis, vai ne? Un tāpēc viņš mijiedarbību analīzē galvenokārt runā par to, vai tās komunikācijas ir, kā viņš to sauc, kongruentas. Respektīvi, vai viņas ir saskanīgas. Lūk, ja abi divi grib rotaļāties un būt bērni, ir ok, bet ja viens tēlo bērnu, tad, kad otrs grib beidzot normāli risināt kaut kādas problēmas, tad ir problēma. Jā, bet paldies, jā, es domāju, tas ir labs precizējums. Ar pieaugušais es arī nedomāju, piemēram, kaut kādu racionālu attieksmi, vai ne, ka mēs tagad esam super racionāli cilvēki. Nē. Pieaugušas cilvēks ir ar visām emocijām, ar vispārējo. Bet tas stāsts ir par to, ka mēs ejam ārā no tā trīs stūra,
kurā mēs mēģinam vai ne, kaut kādos negodīgos veidos viens ar otru spēles spēlēt. Un tas parasti liecina par to, ka mēs nevaram būt mierīgi, dāsni, gaiši šeit un tagad. Jā, bet labi, varbūt vēl kaut kas, droši. Ah, jā. Man te ir tas citāts, kur Jēzus teica, dod mieru, bet tas tādu kā pasauli dod. Jā. Un man šobrīd ir aktuāls jūs arī, es to saprotu tā, ka mums arī iekšējuši nemieršu arī tās kaistības, kas tā kā dar, un es viņu cenšos nu, kaut kādā veidā šajā pasaulē, nu tā kā nomierināt, un brīdi tā kā apus manā gadījumā tie, piemēram, saldumi. Jā, labi, labi. Paldies par jūsu godīgumu, jā. Un arī aizvērtījums, ka veikam plūdus, ka štāvu par cik vārtas, bet negribu. Un es atceros, runāju par tā. Kaistrībā bija šitums tēvu. Jā. Jūs teicāt, ka jūs vēlāk pateiksiet, ko ar to darīt, un es tālāk uz šīm lekcijām nedarīt. Vai ir kāds praktiski padoms, ko darīt? Jā, es saprotu jūs, jā. Tur par laimi mēs visi varam izmantot brīnišķīgās modernās tehnoloģijas, proti pateicoties entuziastiem un kalpojošiem cilvēkiem, gandrīz visas šīs lekcijas, visas būtībā lekcijas un arī sprediķi mums ir pieejami mediatēkā. Patiešām tur ir atsevišķa sadaļa tieši par tiem tūkstnešu tēviem un tur kaut ko jā, es mēģināju beigās arī pateikt par to, ko ar to visu darīt. Man atbilde ir tāda, ka tādi ātri risinājumi te droši vien līdz galam nav. Protams, ar gribas spēku mēs kaut ko varam izdarīt, bet no otras puses ne līdz galam. Un droši vien, ka tur ir jāskatās no tā, cik tā problēma ir tāda mokoša un dziļa un nopietna, un cik viņam pašam traucē. Un tur darāms ir daudz, kas sākot ar to, ka mēs vienkārši mēģinam bez mazai nopietni, bez mazai terapijas veidā mēs mēģinam saprast, kas tad īstenībā ir, jo bieži vien mēs ar tiem saldumiem risinam kaut kādas psiholoģiskas lietas, bet tikpat labi tas var būt arī kaut kāds tīri fizikāls līmenis, kurā tas notiek. Bet tūkstnešu tēvi sacītu galvenokārt to, ka tad, kad jau kaislība ir iedarbojusies, tad, kad jau mēs tajās domās esam iegājuši iekšā, tad var mums ir diezgan grūti. Un tad vienīgais, ko mēs varam darīt, ir, ka mēs varam mēģināt tās domas pārsliegt uz kaut ko citu. Un tas ir viens veids, kā viņi saprata, kāpēc, teiksim, ir vajadzīga lūkšana dzīve, kāpēc ir vajadzīga tur garīgā prakse. Jo viņi sacīja, nu, ja tev neizdodas saulaicīgi un ātri pārsliegt, tad ir brīdī tās domas, un tu nezini, kā to vispār izdarīt, tad tas ieiet tā kā atvarā, un tur ir ļoti grūti. Viņi arī aicināja šo te vērīgumu uz to, ka pamanītu tos cēloņus jau no sākta gala, un darboties pretējā virzienā. Bet tiešām jūs varat paklausīties, kas man par to sakāms, tas lielās līnijās tur ir arī pateikts. Ja jūs gribētu, tas būtu tāds palīdzošs, varbūt materiāls priekš jums. Bet tā citādi, es domāju, ko es no savas puses vēl gribu teikt, es varbūt atļaušos jūs uzmanību kādā no nākamajā reizē vēlreiz savienot ar tiem trim aspektiem Kristu, ko es gribu izcelt, jo priekš manis tā ir ļoti svarīga atbilde. Jūs saprotat, pa lielākumu ties mēs ar tām atkarībām, nu kur ir tā dziļākā problēma? Mūsu dvēseles ir izsalpušas. Ar to ēšanu tas ir tā ļoti uzskatām, ja? bet citos gadījumos tas tā pat ir. Mūsu dvēseles reāli izsalpušas. Mēs nejūtamies labi, mēs nejūtamies pēduši, mēs nejūtamies komfortā. Un finālā mēs, protams, meklējam šo surogātu. Un tāpēc atkal, ja, tad, kad mēs jau cīnamies ar to, ka, teiksim, nu, bet es tagad noturēšos un nedzeršu, noturēšos un neēdīšu, tas ir viens līmenis, bet vēl pavisam cits līmenis ir vērsties vienu soli dziļāk atpakaļ un mēģināt saprast, kas tas ir pa izsalkumu manī. Un tas ir galvenokārt emocionāls, tas ir patiešām galvenokārt emocionāls izsalkums, un tas rodas no tā, ka mums ir diezgan noplicināta jūtu un emociju dzīve kā likums. Un tad, attiecīgi, tajā tukšumā tur nāk iekšā visādas niedzīgas lietas. Piemēram, cilvēki mēdz tur arī kaut kādās īpatnējās sektās un organizācijās nokļūt tieši tāpēc, ka tā faktiski tāda emocionāla vajadzība pēc, piemēram, kontakta.
un pārējie brīnās, nu kā tu nesaproti, ka tur, teiksim, tas tur tā un šitā. Bet tas nav saprašanas jautājums. Tas ir jautājums, ka es jūtu, ka man piesaista kaut kas. Ja? Un kamēr tas izsalkums nav remdēts, tamēr ir ļoti grūti. Un mūsdienās cilvēku šo izsalkumu, emocionālo jūtu izsalkumu, nemāk remdēt, jo viņiem ir tas, ko es jums sākumā teicu, šie te ārējie objekti. Ja? Nu, respektīvi, mēs esam pieraduši pie izklaides. Mēs esam pieraduši pie tā, ka mūsu jūtas regulē citi. Mums gandrīz nav prasmes, piemēram, ja es palieku viens pats ar sevi, ko es vispār varu darīt, kurā virzienā es varu domāt, darboties, meditēt vienalga, lai es pieceltos ne tikai ar mieru, nu, kad viss vienalga, bet ar kaut kādu tad piepildītības sajūtu. Un šeit tāpēc es šodien mēģināju jums ieskicēt to, ka faktiski tā ļoti svarīga atslēga ir, ka mēs pieslēdzamies ļoti mērtiecīgi, mēs pieslēdzamies kaut kādiem aspektiem realitātē Dievā, kurus mēs tad pārstrādājam un izjūtam. Un šis miers un dāsnums, vēlreiz saprotat, nevis tas, ka man ir jābūt mierīgam, man ir jābūt dāsnam, man ir jābūt gaišam. Nu, tur jau traks var palikt. Bet tā stāsts, bet visiem par kaut ko citu, tas stāsts par to, ka tas ir, kas ir Dievs, tas ir tas, kas tev ir dots. Un tad izrādās, ka tev ir jāpakavējās tajā mierā, tev ir jāpakavējās tajā dāsnumā, tev ir jāpakavējās tajā gaismā. Kā tad tas ir? Lūk, tas ir tas, ko mēs esam bišķiņ pazaudējuši. Un ja tas mums vairāk būtu, mēs arī daudz vieglāk pārdzīvotu kaut kādas lietas. Un varbūt arī pat tik ļoti mūsu dvēseli tiem surogātiem vairs neaizrautos, ja viņa būtu paēdusi. Un šeit es lietoju pašu evaņģēliju tekstu. Tas ir no Mateja evaņģēlija 4. Nodaļas un paralēliem, kur ir aprakstīta Jēzus kārdināšana. Un tu jau zini, tur ir tas moments, kur ļoti interesants. Moments ir tāds, Jēzum grib sēst, viņš ir 40 dienas, 40 naktas gavējis, piestājās šis te pārbaudītājs, nu, mēs viņu tulkojam kā kārdinātājs, bet realitāte tas ir test, Dieva testa. Dievam ir tāda testēšanas daļa, un tad viņš testē, un šis te pārbaudītājs nāk, un viņš saka, nu, ja tu esi Dieva dēls, nu, tad taču, vai ne, dari tā kā Mozus, pārvērt šos akmiņus par maizi, jo Mozus, atceraties, tur deva manu, tuksnesī, kaut kāds brīnums darīja, viņš saka, nu, dod maizi, pārvērt akmiņus maizē, un tad, ja es viņam saku, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no ik viena vārda, kas iziet no Dieva mutes. Un es domāju, redz, kā Malacis Jēzus pateica, ka maize nav tik svarīga vispārējais. Bet Jēzus pateica kaut ko citu, manuprāt. Viņš pateica to, ka mūsos to piepildījumu sajūtu dod ne tikai fiziskā maize, bet mūsu piepildījumu sajūtu dod tas, ka mēs sadzirdam, samanam šo Dieva balsi, Dieva klātbūtni tajā pasaulē, kurā mēs esam. Un kaut kādā ziņā jūs saprotat, pateikšu jocīgu lietu, kaut kādā ziņā akmeņi var pārvērsties par maizi. Ik viens cilvēks, kas ir sēdējis, teiksim, kalna, skatījies uz kalnu, vai kas ir redzējis klintis, zinās, ka dvēsele gūst baudījumu no tā vien, ka viņa ir šajā dabā. Un, domāju, tas ir kaut kas, ko Jēzus domā. Ja? Nevis, ka viņš vienkārši tagad, nu, kaut ko. Viņš gribēja pateikt, ka viņam nav jāpārvērš tie akmeņi. Ka tas ēdiens ir saistīts ar to, kādā veidā mēs kaut kādas lietas sevi uzņemam. Un es domāju, šis ir tas, ko mēs nemākam. Mēs nemākam pabarot savu dvēseli. Un Dievs mums dod fantastiskas lietas. Piemēram, ārā ir piesnidzis, vai ne? Un tipiskais latvietis. Nu, piedodiet, nu, nē, nu, jūs nē. Bet tipiskais latvietis, viņš saprot, sniegs. Vai ne, tur. Vai ne, nu tā, no vienas puses. No otras puses, baigā lieta. Nu, tu izai ārā tādā piesnigušā, ka viņš pirmo reizi uzsniega, vai ne? Nu, vai tad tā nav tāda lieta, kur tu vari sajust to, ka tā dzīve un tā pasaule ir viens liels brīnums. Un tad tas sniegs tev kļūst par ēdienu. Es ļoti atvainojos. Lūk, šis ir tas, ko es mēģinu jums pateikt. Tas var būt evaņģēlija teksts uz to, ko tu koncentrējies, tas var būt kaut kāds ārējs notikums, bet pieslēdzieties frekvencēm. Tā glezna var jūs paēdināt, bet ir jāmāk ēst.
ir jāmāk ēst. Un tā glezna nav jāpārvērš par maizi. Un ja tu to gleznu pārdosi un nopirksi maizi, tu kaut ko būsi sevi apmierinājis, bet iespējams kareiz ne to, kas tev trūkst. Un šī māksla paēdināt dvēseles ir tā, kas ir gājusi izudumā lielā mērā.